13. vispārējos latviešu dziesmu svētkos Amerikas Savienotajās valstīs piedalīsies arī kori Sogre. Nepieciešamo finansējumu ar atbalstītāju palīdzību koris iegūs piedaloties labiedarbi LV projekta konkursā, kā arī izveidojot ziedojumu kontu. Dziesmu svētki norisināsies no 4. līdz 8. jūlijam Milvokos, bet koris uz Savienotajām valstīm dosies jau 23. jūnijā, sniegs vairāku solo koncertus Čikāgā un citās lielākajās pilsētās. Kora Ogre repertuārā iekļautas 70 latviešu klasiķu skaņdarbi un tautas dziesmu apderes.